galu galā visus cilvēkus. Tas var piemeklēt Zanes kundzi, nu vai nu, skatoties tādiem stereotipiem, vai pēcdzemdību depresiju var piemeklēt arī ģimeni, kas ir ar ļoti apzinātiem lēmumiem, gājuši uz grūtniecību, ar visu apzinoties visu no tā izrietošo, cik nu, tas ir iespējams, kur arī pēc dzemdībām ir bijusi tā nepieciešamā palīdzība, atbalsts. Varbūt pat bērniņš ir mierīgs, it kā viss ir labi, un tomēr nekas nav labi. Vai var būt arī tā? Jā, tad tie riski, kādēļ cilvēkiem ir sievietēm, bet kā jau arī es teicu vīriešiem depresija pēc bērniņa piedzimšanas, šie tie riski ir ļoti dažādi. Vispirms, protams, depresija iepriekš, tad cilvēkam ir bijis depresija vai trauksme, arī mammai ir bijis pēcdzemdību depresija. Dažādi smagi notikumi ģimenē, dažkārt tas, protams, ir arī, kad ir bērniņam patiešām kādas veselības problēmas vai mammai veselības problēmas, ir vesela virkne šo risku, bet ir ļoti svarīgi apzināties, ka bagātība nav neizslēdz depresijas esamība, augsta izglītība neizslēdz depresijas iespējamību un arī ģimenēs, kurās var teikt, tā kā viss ir patiešām optimāli, gan mazuls ir vesels, gan ir mīloši vecāki, kas ir plānojuši šo bērniņu, šī depresija var piemeklēt, jo pirmkārt ir ārkārtīgi strauši hormonālās pārmaiņas pēc dzemdībām, tāpēc 85% sievieši ir šī pēcdzemdību nomāktība, bet tas ir milzīgs skaitlis, ja ko daba izdara ar sievieti, ar viņas ķermeni un liek viņai justies ļoti, ļoti tādai nelīdzsvarotai, bet apmēram 15% sieviešu visā pasaulē neatkarīgi no materiālā stāvokļa un tādas labklājības iepriekšējās var patiešām vēlāk arī būt šī pēcdzemdību depresija un tā nav izlaidība, tas nav kaut kas, ko cilvēks plāno, nu, vai kāds var iztāloties, ka ir sieviete, kurai ir piedzimis bērniņš, un kura grib no rīta pamosties ar domu, es gribu nomirt, es negribu dzīvot. Nu, nav tā, vai ne? Jā, un tieši tās minētās situācijas, kad it kā ārēji šķiet, ka viss ir labi, droši vien tieši tajās apkārtējiem ir visgrūtāk, nu tā racionāli paraudzīties un saprast, kur te tur varētu būt problēma, varbūt jūs arī varat ieskicēt vēl, nu, kādas domas tajā brīdī ir sievietes galvā, Zanes kundze jau pieminēja, tas, kas visticamāk sabiedrībai ir grūti, visgrūtāk saprast, ka ir varbūt tieksmi nodarīt pār ne tikai sev, bet arī bērnam, un arī tas ir viens no simptomiem. Pavisam noteikti tas ir viens no simptomiem, bet varētu sākt ar to, ka sieviete nejūtās laimīga. Un kā Diāna arī teica, ka šis taču ir tik gaidīts brīdis, un Diāna teica skaistu vārdu tradīcija, mēs dzīvojam kultūrā, kur mums nav 10 līdz 15 bērni, bērniņš tiek lolots, viņš tiek gaidīts, un ir ļoti liels fokus uz šo pašu bērnu, un tas rada vēl spiedienu arī, protams, partneru attiecībās un ģimenē. Un tanī brīdī, kad tas notikums ir noticis, to esi mājās, tad, protams, šī laimīgā fantāzija var sākt sašķobīties. Bet pēcdzemdību depresijai nav iemesls, nav vainīgā. Ne tēvs, ne māte, kurš vīrietis vai sieviete, kurš cieš, tur nav viens vainīgais, kādēļ tas notiek. Bet šie simptomi ir pietiekami iznīcinoši arī pašam cilvēkam. Šī nelaimīguma sajūta, šī raudulība, šī nespēja parūpēties par sevi, parūpēties par bērnu un pašam savu jūtu nesaprašanu, kādēļ es netieku galā. Un papildus nāk spiediens no sabiedrības, ka šis ir tavs laimīgākais brīdis. Un kā jūs arī pati minējāt, droši vien ir šie paaudži uzskati, kad visi to ir varējuši un kādēļ tagad nesanāk. Un tad ir 21. Gadsimts ar Instagram, kur taču tik skaistas bildes un kā citas māmiņas var. Un vēl visam klāt, lai ir vēl tādas sabiezinātākas tās krāsas, mēs dzīvojam Latvijā, kur ir pietiekam liela stigmatizācija pret palīdzību saņemt palīdzību psihisko traucējumu gadījumos.